Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Matejs 22. Nodaļā. Tad viens no viņiem, likuma zinātājs, Jēzu izaicinādams jautāja, skolotāji, kurš ir pats nozīmīgākais bausmes bauslībā? Jēzus atbildēja, mīli kungu, savu dievu, ar visu savu sirdi, ar visu savu dvēseli un visu savu prātu. Šis ir pats lielākais un pirmais bausmes. Bet otrs ir tam līdzīgs, mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Šie divi baušļi ir pamatā visai bauslībai un praviešu mācībai. Tā kunga evaņģēlijs. Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētī mūs Tava vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Pēdējo nedēļu laikā gan mūsu draudzes mēdījos, gan dievkalpojumos, gan kādos pasākumos ārpus tiem, ir līdzdalītas pārdomas par to, kur mēs esam, kas mēs esam, kā mums iet un kā mēs jūtamies, kas mums neiet un kur mums būtu jāiet mums Rīgas Lutera draudzei. Tas ir labi, ka mēs esam spējīgi par to runāt, ieklausīties, līdzdalīt dažādas skatījumus, viedokļus, izjūtas. Ar to mēs nostājamies kopsolī ar Jēzu, jo arī viņa vārdi un darbi vislielākā mērā bija saistīti ar to, kā gāja viņa laika draudzei, kur tā bija, kas tā bija, kā tai gāja, kā tā jutās, kas tai negāja un kur tai bija jāiet. Ja godīgi, viss jaunā derība ir vienīga par to un ne par ko citu. Nevis abstrakta filosofēšana par augstām ēteriskām sfērām, bet par dzīvi. Kāda tā ir, kāda tā nav, kāda tā varētu būt. Un draudze, tā Jēzum ir nevis kāda no pasaules nošķirta neliela reliģisko entuziastu grupa vai kāda reliģiska institūcija reģistrēta kādā valsts reģistrā, bet gan visa sabiedrība, ikviens, visa tauta, visa nācija. Uzreiz sacīšu vienu personisku lietu, savu iekšējo nostāju. Ar mani ir tā, ka es ar vien jūtos kādas vēl nezināmas un neizsakāmas nākotnes piesaistīts. Es ticu, ka viss esošais un vienlaikus arī pagurušais var sākt kalpot jaunā veidā un ne tikai atsaukties, bet arī līdz malām piepildīt mūsdienu cilvēku eksistenciālās vajadzības ilgas, uzdevumus un mērķus. Taču vienlaikus es apzinos arī to bedri, kurā pašlaik ar daudziem kopā, un ziniet, tas ir mierinoši, mēs atrodamies. Izmisums, kas uznāk māksliniekam, kad bilde ir tikai pa vienu trešdaļu uzgleznota, ir ļoti saprotams. Varbūt maldos, bet šķiet, ka tieši Jēzus māca mūs uzticēties kādam atrisinājumam, kādam pagriezienam, kādam izšķirošajam brīdim, īstajam momentam, tam kairos, kas mainīs pilnīgi visu, tad, kad tas atklāsies. Kad atklāsies tas, kas vēl nav redzams, un neviena cilvēka prātā nav nācis, kā jebkurš atklājums, kas atklāja, atsedz, izgaismo to, kas nekad nav bijis pieredzēts un redzams. Jēzus mācība nekad nav bijusi atrauta no dzīves. No sava laikmeta realitātes izaicinājumiem un jautājumiem, neskaidrībām, nezināšanām. Absolūti piesaistīts sava laika garīgajiem un reliģiskiem jautājumiem, strupceļiem un blokādēm un izaicinājumiem, Jēzus nestrīdējās visu ar politiķiem un pagāniem, bet ar sava laika teologiem un mācītājiem. Tos tad nu viņš izaicināja, un centās izkustināt no sliedēm, izsist no līdzsvara, pie kur tie bija kā pielīmēti. Jēzus demonstrēja milzīgu spēcīgu impulsu vest uz priekšu to, kas tobrīd bija vispār pieņemts, stabils un nesatricināms.
To, kā tādu milzu konteineru, Jēzus sāka revidēt un inventarizēt, vest uz priekšu ar visu to labāko un skaistāko, kas tajā tobrīd bija, tajā pat laikā strikti noraidot to, kas vairs nekalpoja Dievam un cilvēku labumam. Jau vecā derībā pravieši kritizēja dažādas jēgu zaudējušas reliģiskas prakses, pievēršanos elkiem kā aizgājušo laiku Dieva bildēm, kas kā salstabi pagātnē sastinguši, un nostājās par to, ka mēs pielūgtu Dieva pēdas, kur tas reiz ir bijis un gājis, bet tiektos pēc kaut kā lielāka, pēc Dieva paša, kurš vienmēr ir mums priekšā, daudz vairāk mūs uzrunādams no nākotnes nekā pagātnes. Un vienmēr tā runa bija par novēršanos no kāda iekšēja sastinguma, no kāda bezjēdzīguma, no kaut kādām jēgu zaudējušām bildēm, kas vairs nenes dzīvību un kļuvušas par to, ko vecā derība sauc par elkiem. Ir jāapzinās, ka tāda neapspiesta paškritika patiešām pieder pie bibliskās tradīcijas gēna. Ne tikai vecā, bet arī jaunā derībā un arī baznīcā un draudzē. Mums nav tikai jāstāst par labo un skaisto, mums ir jāapzinās un jāatspūguļo realitāte, kāda tā ir, arī tad, ja tā negvauda mūs pa spalvai un neapsola to sajūtu, ka taču ar mums viss būs kārtībā vai ir kārtībā. Bet arī vienlaikus jāzina, ka kritiku panest un izturēt, un arī to izmantot kā tādu atspērienu punktu nākamajiem soļiem, var tikai tad, ja iepriekš ir bijis labi, pietiekami ilgi ir bijis labi, ļoti labi, un tas ir izveidojis tādu pamatu, uz kur tad tā skaudrā patiesība var nostāties bez bailēm, ka celtni sabruktu. Pamatam ir jābūt pietiekam stipram un pietiekam ilgi celtam, lai varētu sākt jautāt un raudzīties, kas tad mūsu labi domātajā un celtajā prasās pēc pārmaiņām, labojumiem, kas ir derīgs un kas ne. Patiesībā tas ir ļoti vienkāršs princips. Nu, neviens cilvēks, kurš vakar izremontējis dzīvokli vai māju, šodien taču jau neķersies pie jauna remontu. Nu, tā darīs vien ģeķis vai tāds, kuram nekas nekad nav paprātam, jo redzēt, lai kaut ko remontētu, vispirms to ir ļoti ilgi. To ļoti ilgi nevajag remontēt un tam ķerties klāt. Un nevajag katra sīkuma dēļ mainīt sienas, grīdas un griestus. Visam ir jāļauj dabiski nolietoties, novecot un tikai tad, kad vairs nav iespējama cita varianta, tikai tad ir pienācis laiks visam uzmest no jauna acu un saprast, kā ir un kas ir. Tas var būt ļoti ilgs laiks, daudzi desmiti gadi. Bet vienā brīdī laiks ir pienācis. Un varbūt tā ir, ka šis brīdis varētu būt klāt, gan pasaulē, gan pie mums, gan arī varbūt mūsu draudzē tas pamazām un pamazām sev piesaka. Un no kādas puses ir pilnīgi dabiski un nepieciešami, un arī nav iespējams no tā izvairīties, jo, kā redzam, dramatiski pieaug to cilvēku skaits, gan vēsturnieki, gan reliģiju pētnieki, gan filozofi, gan psihologi, sociologi, mediķi, mākslinieki un, protams, arī teologi. Šie ļaudis, kuri drosmīgi un atbildīgi izvērtē esošās garīguma formas un ieskicē tās pārmaiņas, kuras ir nepieciešamas, vai tās atjaunotos, vai tās kļūtu saistošas atkal un nozīmīgas nevis tikai dažiem tūkstošiem, bet daudziem, varbūt pat gandrīz visiem. Jēzus savus mācekļus sauca par mazo pulciņu. Un par mazu nevis tāpēc, ka tie visi pārējie bija tādi aroganti un par Dievu neinteresējās, bet gan tāpēc, ka maz vēl bija to, kuriem bija radusies izjūta par to, kāda šī pasaule var būt un kādai tai ir jābūt. Zīmīgi, ka pats vārds apustulis, grieķiski apostolos, sākotnēji apzīmē nelielu, bet labi sagatavotu un aprīkotu un ceļā gatavu doties ekspedīcijas grupu, kas dodās izpētīt nezināmo. Tas prievārds apostols.
Tas norāda tā dinamisku projām došanos no punkta A uz punktu B. Redzēt, gramatika kādreiz mums atklāja daudzu jēdzienu patiesās nozīmes. Apustulis, tas ir tāds kā tāds pārgainieks, tāds aizgājējs, kas attiet, kas attiras, kas atkabinās un dodas uz priekšu. Apustuļi un apustulis ir cilvēki, kuri ir izveidojuši nometni, kuras jēga slēpjās tajā, ka vienā brīdī būs jāceļās, kad viss gatavs un jādodas uz priekšu. Nometne ir sagatavošanās vieta ekspedīcijai. Un tas ir ļoti interesanti, ka Jēzus mācekļi tā laika esošajā baznīcā un draudzē un reliģijā veidoja nometni, kura devās paplašināt tā laika baznīcas teoloģiskās, ētiskās, sociālās, geogrāfiskās un arī cilvēkus iekļaujošās robežas, jā, mīlestības robežas. Līdz beidzot atklāja šo pasauli visu kā mīlestības cienīgu. Jēzus teica, ejiet līdz pasaules galam. Visa pasaule kā mīlestības cienīga. Visa pasaule iekarota kā vieta, kurā katrs cilvēks var tikt pieņemts un mīlēts. Atklāt šīs pasaules patiesos mērogus un plašumus un dziļumus, to darīja pirmie apustuļi, Jēzus mācekļi. Līdzīgi kā to darīja jaunu zemju un kontinentu atklājēji, kas palīdzēja mums iegūt patiesu un autentisku priekšstatu par pasaules geogrāfiju. Jēzus mācekļa ekspedīcija, kas sāk atklāt un palīdzēt mums iegūt patiesu un autentisku priekšstatu par pasaules būtību, par visas esības būtību. Viņi atklāja, kā raksta vēstules ebrejiem autors, jaunu un dzīvu ceļu ieiešanai Dieva namā. Atklāja šī nama būtību, jo Dieva nams un Dieva templis izrādās ir nevis mūsu rokām būvēts celtnes, bet visa Dieva radītā cilvēks un pasauli. Jēzus sauca savus mācekļus par mazo pulciņu, un šis mazais pulciņš atklāja šo neparasto principu, kas nekad nebeidz un nepārstāj mūs izbrīnīt un pārsteigt. Ka no ļoti ierobežotiem sākumiem, no ļoti maziem impulsiem var izaugt kaut kas liels, ļoti liels. Un par to mums atgādina arī Jēzus līdzības par sinepu graudiņu un raugu piciņu. Katrs vismazākais, pie tam bieži vien nejauši iegūtais un piedzīvotais, nevis tuvidaļ visiem redzamais un saorganizētais, tas mazākais impulss var slēpt milzīgu, grandiozu izaugsmas potenciālu. Un tas mums ir vienmēr jāatcerās, kad mēs bieži absolūti objektīvi sūkstamies par grūto dzīvi. Ja vien mēs esam atvērti šiem impulsiem, šīm mazajām rauga piciņām, šiem mazajiem sinepu graudiņiem un neturamies kā ietiepīgas aušas tikai pie tā, kas zināms un ierasts, tad pat tiešām var gadīties tā, ka apustuļu darba grāmatā rakstīts, kur neskatoties uz priesteru aizliegumu mācīt Jēzus vārdā, šī mācība vienā brīdī piepilda visu Jeruzālēm, ko pašiem priesteriem tad nākas konstatēt sinedrijas sēdē. Tas vienkārši notiek, tas vienkārši iet un pret to neko nevar iesākt. Un es ticu, ka šādas raugu piceņas un šādas sinepu graudiņi ir pa pilno arī šodienas kristietībā un arī mūsu draudzē. Tie mazie impulsi, no kuriem dažus mēs jaušam, bet citi vēl nav mums atklājušies. Un var tā būt, ka daža laba šāda sinepju graudiņa dēļ, piemēram, vietās, kur šobrīd ar grūtībām izdodās ar pūvēm ievilkt mācīties vien pāris studentus, tās var kļūt par vietām, kuras mācīties gribētāji gaž apkārt. Var būt, ka mēs esam nonākuši punktā, kur lielākās grūtības rada nevis ar vienu pieaugušo problēmu rinda, bet gan mūsu līdšanējā pieeja. Jo redziet, diez vai Jēzus mācekļi, bez pieredzes ar Jēzu, bez Jēzus vīzijas, par to, kā visam ir iespējams būt citādāk, bez Jēzus gara, diez vai viņi būtu varējuši sasniegt kaut vienu vērā ņemam izmaiņu, tajā problēmu samudžinātajā stāvoklī, kur atradās tā laika bibliskā reliģija. Tikai rodoties jaunai pieejai, jaunam garam, kas spēja nevis atmest līdšanējo, bet gan pacelt un piepildīt to ar jaunu jēgu un saturu,
to balsvību piepildīt, notika tas, ka šī reliģija, šī Jēzus laika reliģija, viņa izplatās, izauga ar arvien pieaugošu ātrumu. Un tam mēs esam liecinieki jaunajā derībā. Mums ir jāsajūt dzinējspēks. Vārds, no kā viss radās un rodas joprojām. Tas, kas bija iesākumā, un kas vienmēr ir iesākuma potenciāls mūsos. Tas sākums, kurš vienmēr atkal grib sākties katrā momentā, katrā elementā. Mums ir jāsajūt šis dzinējspēks. Bet no otras puses, mums nav jādara tikpat kā pilnīgi nekas. Jo redziet, šī dzinējspēka kvātbūtne ir tāda kā mīlestības kvātbūtne. Tā vienkārši ir. Un tomēr tikai tad, kad nejauši, nesaprotami, negaidīti, neprognozējami, nesamāksloti, nesaspringti tai uzdaramies, tā cilvēku pārņem, viņš iemīlas un sākas iesākums. Un neviens nezin, kā ies, kā būs, ar ko viss beigsies, vai kaut kas absolūti jauns te sāksies. Un tā patiešām piepildās vārdi, ka paši savā spēkā nenieka nespējam. Vien ir jābūt vērīgiem, atvērtiem, nenoslēgtiem, nenobloķētiem, nebūt farizejiem un rakstu mācītājiem, kuri ar visām četrām airējās pret Jēzu, nu airējās vienkārši tāpēc, ka perpendikuls. Kad pienāk brīdis un daži sajūt šo vilkmi, šo spēku, šo garu, tad ir jāuzticās. Tāpat kā cilvēkam, kurš vēl nekad mūžā nav iemīlējies, ir vienkārši jāuzticās, ka mīlestība ir, lai arī viņš vēl nekad to nav piedzīvojis. Jēzus saka, jaunu vīnu nevēj vecos ādas maisos, citādi maises aplīst un vīns izlīst un maises iet bojā, bet jaunu vīnu vēj jaunos maisos, tad veseli paliek abi. Jauns vīns un jauni maisi. Tas ir iepratīgi, kam mums ir jābūt acīgiem. Bet no citas puses, vīns ir vīns un maisi ir maisi. Nevis, ka bija vīns un tagad ir kaut kas pilnīgi cits vai bija maisi, bet tagad ir absolūti kas cits. Taču tas pats, taču jauns. Nenodilis, neatšāvējies, nesarūdzis, nesaskābis. Kad Jēzus stāsta saviem mācekļiem par to, kas viņu sagaida, par to, kas sagaida mācekļus, par Dieva valstību, par nāvi un augšām celšanos, mani nepamet sajūta, ka mācekļiem ir zinām alerģija pret to visu. Pēteris cenšas Jēzu atrunāt, citi Jēzu pārprot, citi no tā visa nobīstās, dažu labs to noviedz. Interesantā veidā mācekļi bieži iepratī Jēzum ir kā tādi skeptiķi un pat bremzētāji. Līdz brīdim, kad tas, kas nesa Jēzu, sāk nest arī viņus. Līdz brīdim, kad gars, kas bija Jēzū, nolaižās arī par mācekļiem, un ar to brīdi viņi it kā pamostās jaunā pasaulē. Bieži sakam, ka Jēzus nākšana notika tad, kad bija pienācis īstais laiks. Kad visi iekšējie ārēji apstākļi bija nobrieduši, sakrituši kopā, kad bija pienācis tas kairos, tas izšķirošais brīdis, tas brīdis, kad piepeši viss aiziet. Brīdis, ko nevar pirms tam ieplānot, tam gatavoties, tas ir brīdis, tas nav tāds kā, kad gaidam gadu miju, sēžot pie televizoru un skaidri zinām, vēl 5, vēl 4, vēl 3, vēl 2 un tūlīt būs. Kairos ir pavisam kas cits, tas atnāk kā zāglis naktī. Bet kā tad zināt to īsto brīdi, to īsto stundu, šo kairos? Zināt to nevar, bet ir taču dažas zīmes. Ir daži signāli, kurus mēs varam mācīties saprast. Viena lieta, ka Jēzus nāk tad, kad šī bibliskā reliģija ir jau ļoti ilgu laiku pastāvējusi. Gadsimtu gadsimtiem. Tā patiešām ir izvērtusies, tā ir attīstījusies no Abrahāma līdz pat sīki smalkiem balsvības noteikumiem, praviešiem un farizējiem. Tā ir sasniegusi šķiet maksimālo izvērstību. Nu lielāks plašums, lielāks pagats nav vairs iespējams. Tā ir iemācījusies operēt ar realitāti, tā ir visi rīki un stratēģijas, gan individuāli, gan kolektīvi. Bibliskā reliģija vecā derība ir piesātinājusies un kauss ir pilns līdz malai. Tas ir viens.
ko mēs varam pamanīt Jēzus laiku redzot. Otra zīme ir tāds zināms sagurums. Visi šie farizeji un rakstu mācītāji to augsto vai mazāk augsto priesteru rosības tās darbošanās, viņas vairs daudzos neraisa iedvesmu. Sabiedrība gaida mesiju. Nu, tātad gaida ko jaunu, kas visu pārstruktūrēs, pacels, atjaunos, jo redzēt, tad, kad viss ir super apmierināta ar esošo, neviens jau mesiju negaida. To sāk gaidīt tad, kad iestājas sagurums, kad esošais vairs neraisa iedvesmu, nesniedz labas atbildes, nemotivē, nenodrošina rezultāts. Nu, kad pazūd, kā saka filosofs Henri Bergsons, tā dzīves deksme, tad tas ir signāls, ka kairos ir tuvu. Tā kā sagurums no vienas puses ir kaut kas ļoti negatīvs, tas kavē, tas apstādina, zem tā mēs saplokam, mēs panīkstam, bet no citas puses tieši tas ir signāls par kaut ko ļoti pozitīvu, kas vēl nav atklājies. Nu, tas ir sagurušās Marijas un sagurušā Jāzepa grūtās dienas vakars pirms eņģeļa atnākšanas naktī. Vai tas ir daudzu pienākumu māktā Zaharijas ienākšana templī, kā katru gadu vai upurētu vai pildīt šo rutīnas pienākumu, kas ir viss viņa dzīves jēgas virsot? Tas ir tas dienas rīts vecajam sagumušajam Simeānam, kurš nu nevar nomirt, kamēr nav redzējis Kristu, bet viņš pats nezina, ka šis ir tas rīts. Trešā zīme ir cieņa. Nevis dumpošanās pret to, kas ir, nevis esošā noviekšana un nicināšana, bet cieņa. Tā ir cieņa un reizē apzināšanās, ka līdzinējais ir nepietiekams. Tā ir cieņa, ko mēs iemācamies just pret savu pagātni, pret saviem vecākiem, pret savu dzimtes stāstu, pret savu baznīcu, pret savu konfesiju. Kā teicis baznīcas tēvs Irenejs, nekas, kas nav akceptēts, netiek arī dziedināts. Tikai tad, kad izveidojusies pietiekam lielu cieņu pret to, kas tev ir veidojis, izaudzinājis, svētījis, tikai tad, kad esi pilnībā aptvērs to pozitīvo, ko tas viss tev ir devis, tikai tad, kad tā var teikt, viss vecās derības grāmatas ir uzrakstīts, tad ir iespējams sākties jaunai derībai. Piemēram, lai kāds mācītājs vai teologs kaut ko sāktu mainīt dievkalpojumu norisē. Nu, viņam vispirms vismaz 10 gadus ir mierīgi, pacietīgi, paklausīgi jāturās pie dievkalpojuma, kāds tas ir. Viņam ir pilnībā ar to jāpiesātinās. Un tikai tad ir iespējams kairos kādām pārmaiņām, kas atnes jaunu jēgu, jaunu saturu, jaunu nozīmi, un es esmu par to pārliecinājies uz savas sādas. Varbūt mūsu situācijai viena līdzība ir špagats. Ar vienu kāju mēs esam līdzinējā, ar otru tajā, kas vēl top, muskuļi nostiepjās, sāp, esam jau daži gados, nav vairs kā jaunībā, bet jāstiepjās. Varbūt vienā brīdī paviksim bez biksēm, ir tāds sakām vārds, burtiskā nozīmē. Bet redziet, tad, kad špagats būs sasniedzis maksimumu, tad sāksies pretējais process. Lēnām viss pamazām atkal stabilizēsies un arī jaunām biksēm pietiks. Grūtākais būs maksimālā izstiepšanās un bez biksēm. Kauns. Un tad dzīvot un iet uz priekšu mums palīdzēs vien plika ticība. Un varbūt tas ir ļoti labi šie brīži, kad mums ir viena plika ticība, kad ir tikai Dievs, tikai Viņš. Un špagats nozīmē nevis, ka mēs būsim uzvekuši uz to, kas tagad ir uz priekšu, bet ka atkal tas viss būs sabīdījies kopā. Tas atkal būs kaut kas viens. Tas atkal būs stiprs pamats, kur stāvēt ar abām kājām ilgi, ilgi, jo ilgi. Un pašās prediķa beigās kāds interesants novērojums, ko pamanījis viens amerikāņu mācītājs Toms Trešers. Viņš saka tā. Mums ir jāmācās no gaiputniem. Viņi, lidojot kāsī, vienmēr nonāk citā gada laikā, citā pasaules malā, ja vien turās pie trim vienkāršiem principiem.
Pirmais ir, lido uz kāša centru, uz to, kas kās tur kopā. Otrais, nemitīgi pievāgo savu ātrumu tam, kas lido tev līdzās. Pievāgojies tam, kas tev ir līdzās. Un trešais, nesaskrienies ar citiem gaiputniem kāsī. Un ja šos trīs principus ievēro, tad viss aiziet. Man šķiet, šie trīs principi arī ir. Jēzus vārdos mīli kungu, savu dievu, ar visu savu sirdi, ar visu savu dvēseli un visu savu prātu un mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Mēs esam šādi gaiputni, Kristus gaiputni. Āmen.